Piektdien, 14. aprīlī kultūras pilī Ziemeļblāzma skanēs stīgu mūzika, kā aizraujošs kruīzs pa vēsturisko Donavas upi, baudot Austro-Ungārijā radīto mūziku. Tā paša mūziķi piesaka šo koncertu, kuru nosaukums Stīgu serenāde. Un šo koncertu veido Stīgu trio Baltija un trīs tā dalībnieces – violniece Paula Šūmane, altiste Jevgēnija Frolova un čelliste Anna Veselova. Un viņas arī šorīt mūsu studijā. Labrīt! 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 Prieks iepazīties. Es saprotu, ka šeit jūs esat pirmo reizi. Līdz ar to mums jāsāk būs ar tādu mazu vizītkārtu no jūsu pašu puses. Kā jūs esat sanākušas kopā uz šādu trio varbūt? Kāda ir, cik seni jūs pazīšanās, teiksim tā? No savā starpā pazīstamies jau kopš skolas laikiem, un visām ir kāda kopēja pagātne un piedzīvojumi. Bet mēs esam entuziastiskas mūziķes, kas mīl mākslu un vēlas dāvāt saviem klausītājiem kaut ko skaistu. Bija jau skolas laikā varbūt kaut kādas tāda ansambļa, saspēles? Jā, mums bija interesanti tas, ka mēs pat divi esam saspēlējušās agrāk, gan ar Paulu, gan ar Jevgēniju, gan arī viņas savā starpā, bet trietā mēs tiešām sākām spēlēt tikai pirms nedaudz vairāk kā gada īstenībā. Tā kā visādās kombinācijās izmēģinājāties un tad vienojāties par šo formātu trio. Ir kāds galvenais? Vai tā ir pirmā vijola, kā tā mēdz teikt, vai tomēr var būt lielākais instruments? Kā jūs tur to dalat? Jums ir hierarhija, vai ne? Mums šķita ļoti interesanti Stīgu trio tieši tas, ka ir tās trīs individuālās balsis un ka tas tiešām atšķiras no Stīgu kvarteta. Droši vien to noskaņu varēs daudz labāk saprast arī koncertā, Stīgu serenāde. Varbūt jā, paraksturojiet mazliet, kāds būs tas noskaņojums, nezinu, tāds pavasarīgs, vēl joprojām ziemīgs, varbūt tur tāds senatnīgums ieskanēsies, kā jūs paši raksturot? Ugunīgs, es saprastu, ka tur būs vēl. Noteikti pavasarīgs, noteikti ugunīgs. Mēs saskaņosim gan Šūberta, gan Dohnāņi, ko daiskaņdarbus, kas tā kā mījās viens ar otru kopā, noteikti varēs dzirdēt arī mūsu spēlēto jau Beethovena trio, tā kā mēs noteikti esam ļoti priecīgas redzēt visus klausītājus. Bet par to pašu trio faktu tiešām interesanti, es tā nesaslēdzu uzreiz kopā Stīgu kvartets, laikam tiešām ir tas konvencionālais formāts. Jums tur tev kāda, zinām, tembra vai, zinām, lieku roku, ja nepietrūkst, lai varētu klasisku repertuāru izpildīt? Kā tas veidojas? Tas pieprasa meistarību. Nereti ir tā, ka tieši Stīgu kvartetā meistari atzīst, ka Stīgu trio pat ir grūtāk spēlējams, jo tur šī papildus balss, kas ir kvartetam, ir jāizpilda kādam no mums. Jā, te pašā laikā trio mums, zinām, džeza trio, dažādi čelu trio, tā kā tas atkal varbūt tāds sadarbspējīgs modelis. Jā, jā, jā. Diezgan labi. Kā ar šo vietas izvēli? Jā, Ziemeļblāzmas kamerzāli, jā, tas bija varbūt apzināti, tieši piemeklēts jūsu programmai, skandējumam vai tā? Savā ziņā jā, jo tās ir manas dzimtās mājas, un es tā kā, es esmu no Vecmalgrāvijas mācījusi Augusta Dambrovska mūzikas skolā, tāpēc šī vieta man ir ļoti īpaša. Un tad viss tā ļoti veiksmīgi sakritis, ka mums ir iespēja tur uzstāties un ir prieks atgriezties tajā zālē un redzēt, kā Ziemeļblāzmas pils ir atdzimusi, uzplaukusi. Un noteikti varēs arī pastaigāties pa parku, pavērot pavasaru puķītes. Un, jā, tā kā šī vieta nav nejauši izvēlēta. Tā teikt, jā. Mēs zinām, ka arī šim rītam jūs esat sagatavojušas priekšnesumu. Kas ir tas, ko mēs šorīt dzirdēsim? Pirmo daļu maršu no Dohnāņi serenādes. Kas arī ieskanēsies koncertā. Jā. Labi, klausāmies. Thank you.
Paldies, paldies! Paldies, paldies! Ļoti tiešām ar emocijām bagāts jau arī šis priekšskanis vai ieskandinājums koncertam, kas jau šo piekdienu, 14. aprīlī, izskanēs Kultūras pilī Ziemeļblāzma. Tātad Stīgu serenāde koncerta nosaukums, un šajā rītā dzirdējāt Stīgu trio Baltija. Paldies arī Pauli Šumana, Jevgēnija Frolova un Anna Veselova. Jauna iepazīšanās un tikšanās mums šeit rīt.